Mēs esam ceļā uz Akropoli. Pagaidām noslēdz šis klusāk. Brauksim nopirkt kaut kādu hujātu priekš tripa. Pēc cik 21 stundas izlidojam. Esam diezgan excited. Par vai? Ko mums varam uzsākt? Biks nopirkt. Biks? Mums vajag biks nopirkt. Jā, Jordans vajag nopirkt. No vēl tāds ikdienišķas lietas, neko daudz. Bet jā, Jace un Domī būs klipā atkal. Ja jūs nezināt, kas ir Jace un Domī, aiziet uz Arigato vidiku, redzēsiet vienu super drippy čuvaku un super drippy meiteni, and that's them. Un viņi no New Yorks, un mēs viņiem pilnīgā randomā iepazināmies, buhājot Henīt, bet jā, kaut kur šī buja krosingā. Atkal. Un rītā we gonna meet them, what the fuck is... Hello, it's Leist and Poppy. Iesim iekapot sneakerus. Sneakerus. Shoutouts Hoodshopam. Es tev vajag botas pieces Hoodshop atbalst kultūru. Tiem, kas nezin, kur ir... Tiem, kas nezin, kur ir Hoodshop. Es noteikti zinu šī vieta. Tā ir stūra māja. Te ir tas. Tā mēs nākam iekšā. Evo, šitas nav no tam cruise control zēniem. Tas ir tas. Tā ir roža tačka. Tā ir roža tačka. Arī pašu odi satīs. Varbūt iesim. Sveiki! Čārģi! Čārģi! Mamā, mamā! Melnie? Big gang! Man ir jau tādi šoki vieni. Tev ir tādi? Nu, man ir šitie, dūd! Bruno, reiz papis! Aha, pareizi! Jē, jē! Man ir šitie tikai citā kārta. Nu, tagad ienāks Melni, man ir šitie tieši. Vēl rajons. Jā. Bļa, tie hot, bet gribas kaut ko, tipa... Ne, man šitie tāds epīt. Reku, ieču cementi! Jo, getting fresh kicks. Pirmkārt, viņi rēk, jo man viņi bija skājās. Otkārt, viņi ir viena ikarotas. Bet nāk, viņš pa to runā, kas jau ir blēt beidzies, hajams viņiem ir jau, nu tā kā. Tas ir prosta Ričī tajā beat, nē. Trīs gadu atpakaļ, jo pa to bija jārā, trīs gadu atpakaļ. Ričīs ir... Mēs beidzot, esam izdomājuši laikam. Parād, parād, prasu, kur tu tur esi dabūjis. Parād te gaismiņā. Vēl rajons prusukstis ir. Pisīsim uz New York daudzīt zobas iekšā ar pumpām. Šī daļa te tagad modē, jā? Tāds jaunais trends. Beidzot, pēc pārītā divām stundām Hoodshopā, jā. Mēs ar krūsaku beidzot esam tikuši pie kikiem, es esmu ticis pie jaunas Jordan cakuras. Un mēs laikam braucam pakot mantas. Kats uz savu māju. Jo, mēs te mēģinām sapakot visu. Tāda mīskasta mājās ārprāts. Esīt banger lūdzu. Un tie ir Air Force. Custom, kurš tev uztaisīs on the spot, ja pa kādas nekāda nevienam nav. Un tās jau ir lidi. O, vēl vienreiz. Jē. Jā, labrīt. Klausos, kādi svāri man ir? Kādi svāri? Man nav svāri. Mums vajag saprast, cik mums somā grāma. Vajag saprast, cik somā grāma. Ops, aikos! Matraci! Tātad mēs pēc 15 minūtēm izlidām žnieriku, un šis ir tieši tas, cik excited ir Rihards. Vai tu esi priecīgs, Rihard? Tu esi excited? Just like that, Prūcaks ir piecēlies. Evo, dzirdat? Mēs pīsam uz štatiem! Eškerī! Veci sop. Gets, gets, hibikari.
es braucu uz Amerikā, nelietojot sliktos vārdus. Vienīgais N-vārds Amerikā, ko es negribu lietot, ir nē. Okay. Big brain viesīts hours. Aid, we out this hall, mēs maucam uz lidostu. Un jā, es jau zinu. Subscribe today, shit, un gaid, bitch. Dings vienīgi, kad ierakst Ingus Rutulus. Nu? Tad, kad es iepriekš meklēju, tagad parādās, iepriekš meklēju vispār dozen šo abu. Jā. Yeah. Pamāc sabi? Jā, yeah. Jā. Sēdāmies Helsinku lidostā un es saņēmu ziņu no mūsu turo hosta New Yorkā, kad es jums iedošu izlasīt. Tā. I guess long story short. Angus, I really hate to cancel as I was also looking forward to host you as your associates on your trip to New York, but my wife just started early labor having a baby. Tātad mūsu čokam New Yorkā Kyo sievai sākās tikko dzemdības un viņš nevarēs mūs provaidot ar mūsu Teslu. Es ceru, ka viņi to dāvā. Tāpēc mēs dabījām jaunu Teslu un Williams mums samuķi jaunu Teslu New Jersey. Tā kā, jo, it's all good, man. Pīki čauri. Ok, blik, plan energy. Young Prusek, with the big ass jet. Ļoti niec.